Mani sauc Evita Vilde Onzule. Es esmu uzņēmēja māksliniece. Tagad izgāju cauri LA un sapratu, ka tomēr viss nevar vairs tā dzīvot, kā es līdz šim esmu dzīvojusi. Tā bija ikdienišķa diena. Es sēdēju mājās pie saviem darbiņiem un man atnāca WhatsAppā message, vai ir pieejama konkrētā lieta, ko es biju iešērojusi tā kā SSA, ka var iegādāties. Es teicu, jā, protams. Viņa teica, vai var uz rītdienu? Es saku, nu jā, jo kāpēc ne, jo man ir bieži bijis tā, ka man vajag tuliņu un tagad. Man uzdeva jautājumu, vai es caur DPD sūtu. Es teicu, es neesmu vēl nekad to darījusi, bet esmu dzirdējusi, ka tāds DPD ir. Un es saku, nu var pamēģināt, jā, kāpēc ne. Tad tā sīvēja savukārt pretī atsūtīja informāciju, lai es iepazīstos, kas DPD ir. Viņa saka, tā ir droši liela kompānija, liels uzņēmums. Es jau kārt tur esmu, ko jūs te, tas viss kārtībā. Es interesi pēc atvēru, pastījos, jā, tur smuks saits uztaisīts, viss tiešām DPD un tā. Un kas tagad tālāk? Viņa saka, jūs aizpildiet tur to tabuliņu kaut kādu, lai es jums uzreiz naudiņu varētu pārskaitīt. Es aizpildu to anketu, kas tur bija prasīts, personas kods un 4 tie cipari no manas kartes, ko es neaizdomājos, ka tas ir kaut kas traks, jo karti manai jau var jebkurš te būt makārā mājas apstākļos manajā ģimene un personas, ko darīja var man atrast. Un tiklīdz es ievadīju tos savus datus, man nekas nenostrādāja, es viņai rakstu, es saku, man kaut kas nenostrādāja, viņa saka, kā nenostrādāja, es saku, es nezinu, viņa saka, mēģiniet vēlreiz. Es ievadīju vēlreiz to, un man atnāk uz telefonu ziņa, es domāju, tik ātri naudiņa ieskaitījās, es varu vaļā to savu to. Un man parādās, ka man ir tukšs konts. Un es viņai rakstu, saku, kas te notiekās, un man nauda visi izkrāpta. Viņa tāda, neuztraucieties, man arī tā ir bijis, jā. Jūs ievedat otras kartas datus, un jums to naudu pārskaitīs uz otru kartu. Es tajā, zin kā, tajā šokā vispār es vēl tagad, tev ir tāds trieciens, vai tu esi šokā par to, ka tev kāda karta tukša, un it kā tev vēl kaut kur smadzenēs nostarīt, jā, varbūt es ātri jāievad, bet paldies Dievam, kad es tajā šokā neuzķēros un neķēros pie tās otras kartas. Paldies Dievam, ka man tā summa nebija liela, man pat beigās labāk bija palaist to, lai viņa tiek tiem garnadžiem, gan jau viņiem laikam viņu ļoti vajadzēja, un pateikšos lielu paldies, ka man ir ļoti liela mācība sniegta, ka nedrīkst uzticēties vispār nevienam un jābūt ļoti uzmanīgam.